Māma mīļi novičoja dēliņu uz pieres un novēlēja labu nakti. Renārs aizvēra acis un atcerējās, cik labi tika pavadīta diena, līdz aizmiga. Tas ir fragments no grāmatas piedzīvojumu pasakas, kuras autora ir divu bērnu mamma, biksēriete Evita Stafecka. Šī doma radās pateicoties maniem maziem iedvesmas avotiem, maniem bērniem, bet vispār doma par grāmatu man bija jau kopš bērnības, jo gribējās to sajūt, ka tu tur rokās to savu radīto grāmatiņu, uz kuras vāk ir mans vārds. Un es to piepildīju pagājušā gada nogalē. Slepeni nevienam nesakot, tas bija patiesībā vairāk priekš manas pašas, kā pārsteigums maniem arī mīļajiem, un tā grāmatiņa tagad jau arī sāk izplatīties. Evitas sarakstīto pasaku pirmais vērtētājs bijis dēls Everts, kuram māmiņas izdomātās pasakas ļoti patikušas. Savukārt meitiņa Letīcija pamudinājusi uz to, lai grāmata būtu arī draudzīga zīmuļiem. Doma par to, ka šī grāmatiņa būs krāsojama ir tāpēc, ka mazā meitiņa sāka zīmēt slepas citās grāmatās, un es sapratu, nē, šī būs grāmata, kur viņa drīkstēs zīmēt, kur bērni drīkst paši izkrāsot tos galvenos tēlus. Un šeit iekšā četras pasakas par tādu kā dienas piedzīvojumu, kurās galvenie varoņi izdzīvo kādu skaistu dienu. Un aiz katras pasakas ir dzejolītes miedziņam. Jāuzsver, ka Sarkaņu pagasts, kur dzīvo Evitas ģimene, var lepoties ar salīdzinoši labiem dzimstības rādītājiem. Pērn šeit piedzimuši 12 bērniņi, šogad jau 11, un uzzinot par Evitas radīto savā ziņā unikālo grāmatiņu, pagasta pārvalde izteikusi vēlmi to dāvināt saviem jaundzimušajiem. Šodien bija pirmā reize, kad mēs arī pasniedzām viņas radīto grāmatu mūsu jaundzimušiem. Un, manuprāt, Sarkaņu pagasts ir, manuprāt, ļoti draudzīgs jaunām ģimenēm. Viss Madonas novads ir draudzīgs jaunām ģimenēm. Katra vieta, katras pagasts attiecīgi domā, kā godināt jaundzimušos un kādā veidā nākt cilvēkiem pretī. Gan sākot tīri no tādām praktiskām lietām, kas ir šāda te vienkārša godināšana, bet arī tīri finansiāli. Madonas novadam ir viens no lielākajiem jaundzimušo bērnu pabalstiem pat visā valstī. Jā, un pagasts domā par saviem cilvēkiem ne tikai tagad ar bērniem sakarā, bet regulāri notiek visādi pasākumi gan mazākiem, gan lielākiem. Un tiek par spīti grūtākiem un sarežģītākiem laikiem, tiek atrasta iespēja kaut ko radīt, nevis atteikties. Notiek pastaigu koncerti vai notiek kādas pastaigu izstādes. Ir ļoti interesanti. Un vasara vēl nav beigusies, es domāju, pasākumu vēl būs daudz. Taču runājot par grāmatu, mazā Kārļa vecāki, kuri nesen lielpilsētu nomainījuši pret laukiem, novērtē tieši šo personīgo pieskaņu. Mēs pazīstam mammu, kas to grāmatu mums sarakstījusi, un caur tām pasakām, kas tur ir iekšā, mēs jūtam, kā viņa pret saviem bērniem, kā viņa pret dzīvi, kā viņa par bērniem vispār. Ļoti jauki, bērniem arī patīk. Un tur var krāsot vēl, un visiem ir darbiņi gan maziem, gan lieliem. Protams, kad interesantāk ir lasīt grāmatu, ko pazīstams ir sarakstījis. Citas emocijas. Tikmēr Evitai jau klusām rodas atkal jaunas ieceres, kuras atliek vien īstenot, lai iepriecinātu arī citus. Miega rūķis dzied, ajā, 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 miega rūķis saka, kuš, kuš, aizver acis ciet, miega rūķis dzied, ajā, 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 miega rūķis saka, kuš, kuš, laiks ir gulētiet. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Red TV.